Re, viss ēters ir te! Mēs nostājamies pret Krievijas agresiju Ukrainā un stingri atbalstām Ukrainu. Tā vizītē Rīgā sacīja Moldovas ārlietu un Eiropas integrācijas lietu ministrs Niku Popescu. Moldova kā Ukrainas kaimiņvalsts spēcīgi izjūt kara klātbūtni, tāpēc tā ir svarīgs draugu un sabiedroto atbalsts. Vairāk stāsta Ina Strazdiņa. Moldovas ārlietu ministrs Rīgā ierodas saspringtā laikā. Krievija turpina karu Ukrainā un Moldova kā Ukrainas kaimiņvalsts izjūt to visos iespējamos veidos. Pār Moldovu pat lidojušas Krievijas raķetes un gadījies, ka to atlūzas ir nokritušas valsts teritorijā. Moldova ir piedzīvojis elektrības piegādes pārāvumus un patvērums sniegus vairāk nekā 500 000 ukraiņu bēgļu. Arī šie ir jautājumi, kas pārnāk tikšanās laikā Rīgā. We are united in our condemnation of Russia's brutal aggression against Ukraine. Mēs vienoti nosodām Krievijas brutālo agresiju pret Ukrainu. Mēs stāvam stingri kopā ar Ukrainu. Mūs Moldovā ļoti spēcīgi ir ietekmējis šis karš. Mēs esam izmitinājuši ļoti daudz Ukrainas bēgļus, kas ir apmēram 3% no mūsu iedzīvotājiem. 600 000 cilvēki bijusi iespēja pie mums būt brīviem no bumbām un Krievijas agresijas. Mēs arī atbalstām Ukrainu ar humāno palīdzību un arī aktīvi iesaistāmies starptautiskajos centienos nodrošināt mieru mūsu reģionā. Moldova, kas līdzīgi kā Latvija ir piedzīvojis komunisma jūgu, tagad ir oficiāli Eiropas Savienības kandidāta valsts un saņem atbalstu šajā ceļā arī no Latvijas. Mēs jau tagad sniedzam Moldovai ekspertu palīdzību daudzās jomās, gan tiesiskuma stiprināšanā, satversmes tiesas līmenī, gan audiķa jautājumos, valsts kontrolas līmenī, gan arī daudzos citos praktiskos jautājumos. Un tagad mēs runājam, kā koncentrēties tieši uz Eiropas Savienības kritēriju izpildi, lai Moldova varētu turpināt virzīties Eiropas Savienības integrācijas ceļu. Rīgā arī pārnāca, ka iespējams pavasarī Ziemeļu un Baltijas valstu ministri varētu apmeklēt Moldovu, lai pārnāca vēl citu iespējamo palīdzību, lai pēc iespējas ātrāk palīdzētu valstī tuvoties Eiropas Savienībai. Ina Strazdiņa, Ingus Graudiņš, Latvijas televīzija.